Labdien! Lasīšu no otrās Mozes grāmatas, 5. nodaļas, no 7. līdz 9. pantam. Turpmāk nedodiet vairs salmus ļaudīm ķieģeļu taisīšanai, kā tas bija līdz šim, lai viņi paši iet un sagādā sev salmus, to teica faraons. Un to ķieģeļu skaitu, kas viņiem bija līdz šim jātaisa, uzlieciet arī turpmāk, jūs to nedrīkstat samazināt. Viņi ir slinki, tāpēc viņi kliedz, iesim un upurēsim savam dievam. Šo ļaužu darbu padariet smagāku, ka viņi strādātu un neklausītos viltus valodās. Sātans, kā faraona prototips, viņš ir ieinteresēts, lai mēs visu mūžu, visu mūsu laiku un spēku mēs pavadām vienkāršai zemišķajā, sējot sevi zemišķajā. Un mēs zinām, ka sēj miesā, tas no miesas pļaus vienkārši pazušanu, satrūdēšanu. Un viņš grib atturēt no svarīgajiem vārdiem mūsu dzīvi. Kad Mozus runāja uz Izraela tautu un teica, ka ir jāatlaiž šī tauta, lai viņi var iet un upurēt, un redzam, ka ienaidniekam nav tīkams, tad, kad mēs sludinām evaņģēliju, un viņš vienmēr cenšas apturēt šo evaņģēliju vēstu. Tāpēc daudziem šodien, kad tu sludini, viņam nav laika iet uz dievkalpojumu, jo viņam jāstrādā. Un, protams, Dievs nav pret darbu, bet viņš ir pret to, jo mūsu dzīve ir darbs. Mūsu dzīve ir Kristus. Un šodien viņš saka, ka caur šo te vārdu ienaidnieks pacentīsies dot tev tik daudz darbu. Viņš pat finansēm tev, kā Jēzus un Kristus, viņš piedāvāja, es tev visu šo bagātību došu, jā, tu vien mani pielūksi. Un tu zini, šodien ienaidnieks arī var tā izdarīt, ka vienkārši dot tev darbu, dot tev naudu, bet tikai tu neesi tas, kurš iet un upurē tam kungam. Tāpēc ir kaut kas svarīgs, un tāpēc, lai tas kungs palīdz, lai tavas acis viņas ir vērtas uz augšienu, nevis uz zemes lietām. Tāpēc, ka tas, par ko mēs šodien domājam, priekš tā mēs arī dzīvosim. Ja mūsu bagātība ir debesīs, tad mēs tur arī krāsim savu mantu, uz turien mēs arī tieksimies. Dēļ tā mēs arī būsim gatavi atstāt visu un iet uz to svarīgo, nebaidoties, ka ir kaut kādas grūtības un kaut kādas šķēršļi. Tāpēc es tev iedvesmoju uz to, ja ir tev grūti, jā, liekas, ka tevi nospiež darbi no visām pusēm, un tu esi tik aizņemts, tu esi tādā zudīšanās periodā. Tas kungs saka, tur ir drošu prātu, vairāk lūdz mani, sāc vairāk lasīt Dievu vārdu, un tu redzēsi, ka tev viss sāks izdoties, jo es būšu ar tevi, es tev palīdzēšu, un faraons neko nespēs, jo mans gars ir stiprāks par visiem sātana spēkiem. Mīļais Dievs, paldies tev! Mēs esam pateicīgi tev par to, ka tu visu dari Dievs sev par slavu, un tāpēc mēs gribam nest tev upurs, mēs gribam būt tev par slavu, tev par godu. Dievs, es tev lūdzu, palīdz cilvēkam, kurš ir nozūdies, kurš liekas viņam rutīni tagad dzīves, un viņš nevar pacelt savus acis uz debesīm, un grūti ir aiziet uz dievkalpojumu. Dievs, es tev lūdzu, svētī šo cilvēku, lai tiešām viņam nāk apskaidrība, gudrība, Dievs, un lai viņš tiešām iet un dara to, uz ko tu šodien aicini. Es pateicos tev, mīļais, ka mēs varam dzīvot priekš tavas slavas. Jēzus vārdā. Āmen. Lai Dievs tev svētī, uz redzēšanos.